Re, viss ēters ir te! Mēs esam vēl mazu solīti tuvāk. Katru dienu tam kāpjamies. 4. februārī Latvijas televīzijā gaidāms ir Supernovas, gribēju teikt superpusfināls, ne? Droši vien kā arī to tā varētu teikt. Supernovas pusfināls, un pie mums šorīt ir viens pusfinālists, kuram nav sveša, ne? Ir dziesmas skatuve, ne arī šis formāts. Nu, es gribētu teikt, ka Supernovas superdalībnieks, varbūt jau tāds status varētu Markus Rīva pretendēt. Labrīt, Markus! Super, liels labrīt jums, super veterāns un super Markus Rīva. Un Artūras Burka arī. Labrīt, Burka, jā. Labrīt. Ar Justu mēs nesen runājām starp citu par viņa atgriešanos, jo viņš 2006. Gadā bija uzvarējis. Pirms 7 gadiem es viņam vaicāju, vai tas būs jau cits Justs mazliet. Nu, tomēr mainās gan muzikālās kvalitātes, gan skatuves izjūta. Kā ir ar tevi? Tas būs cits Markus Rīva, kas šogad uzstās. Pavisam noteikti, jo mēs kļūstām nobriedušāki, un mums tās lietas, par ko mēs dziedam, arī mainās, un kā mēs rakstam dziesmas, arī mainās. Un mainās arī viss apkārt pasaulē, kā zināms, tad arī pasaules apstākļi ietekmē, jebkurā gadījumā arī radošo sfēru, gan tas, ko mēs iznesām cilvēkiem caur mūziku, vai tas ir kaut kas ļoti traģisks, vai arī vēlme likt cilvēkiem justies labāk, jo laiki tomēr ir ļoti saspīlēti, un tieši tādēļ arī šis pozitīvais, enerģiskais koncepts bija man padomā tieši šajā te gadā. Tu esi ļoti apņēmīgs un tu esi ļoti neatlaidīgs, un tava piedalīšanās Supernovā Eirovīzijas atlasē, to tikai apliecina kārtējo reizi, bet saka, lūdzu, kā šīs rakstura īpašības tev ir palīdzējuši tavā dzīvē, tavā karjerā? Ziniet, kā ir īsmā bieži tā sēt, nu kāpēc es to daru atkal? Nav tā, ka es tā katru rītu pieceļos kā tāds tērauda Markus Rīva un viss ejam tālāk un soļam. Protams, man ir arī vaja brīži, kad es saļīmstu ne fiziski, bet mentāli, un tad es staigāju visādās mentālajās pastaigās arī starp citu te, gar Latvijas televīziju. Bet tad es daudz domāju un atslēdzos no tā visa, bet jā, nu, ir jāsaņemās, un tās situācijas dzīvē tevi tik vēl vairāk norūda, un, protams, katra situācija mums katram kaut ko jaunu iemāca. Un droši vien katra no supernovām arī tev kaut ko jaunu dod klāt, lai arī... Pavisam noteikti, un katra no šīm pieredzēm kaut vai tā varbūt citreiz ir negatīvāk, citreiz ir gandrīz sanācis, un līdz ar to tas viss ir pagātnē, mums ir jāskatās uz priekš dzīvē un arī ļoti daudzās citās situācijās, ja kuram cilvēkam nevajag tik daudz gremdēties pagātnē, bet iet uz priekšu. Nu, maziņa lietiņa tu var par pagātni, tu jau pieminēji, ka emocionāli noskaņojums un fons, kas notiek pasaulē, nevar neatspoguļoties mūzikā. Mēs zinām, ka tu esi gan Ukrainā, gan Krievijā koncertējis, un visai plaši gan koncertos, gan arī konkursos piedaloties. Nu, pašlaik šīs divas puslodes diezgan grūti ir savietojums. Kā tas vispār ietekmē tavu tālāku plānošanu vai vidētermiņu? Protams, es esmu pabeidzis savas muzikālās lietas saistībā ar Krievijas teritoriju. Tas ir vairāk kā skaidrs, jo es arī ļoti daudz mūziku līdz tam bija radījis tieši Ukrainā. Man ļoti daudz radošie kolēģi un draugi ir tieši Ukrainā, kur esmu filmējis videoklips, uzstājies televīzijas pasākumos. Un man ir ļoti svarīgi viņus atbalstīt arī caur saviem kanāliem paust šo te atbalstu, ko es daru jau no pirmās dienas, kad viss šis te ārprāts sākās. Un arī rakstot šo te dziesmas ar ukraiņiem saviem draugiem sadarbojos, gan miksējot un masterējot dziesmas, gan editējot videoklipus un arī radot priekšnesumu, kuru mēs redzēsim pusfinālā. Pavisam īsi dziesmā Forever, jeb uz visiem laikiem, par ko? Par mūžību, par to jautājumu, uz kuru mēs nevaram atbildēt kā, bet mums visiem ir tie momenti un brīži dzīvē, kad mēs vēlamies to mazo, skaisto, svētlaimīgo brīdi. Nu, kaut viņš paliktu tāds mūžīgāks, lai mēs varētu viņā atrasties tajā svētlaimē uz mūžiem. Ko, bet mazu skaistu brīdi tu noteikti sagādās šobrīd mums un mūsu skatītājiem, vai ne? Pavisam noteikti centīsimies nedaudz citādāk versiju nekā oriģināls akustiskā versija dziesmai Forever ar Artūras Burka prieku. Vecais labais tērauda Markus arī, vai? Lūdzu. Esmu šeit. Lūdzu, lai skan. To you makes me wanna hold you like there will be no tomorrow someday.
I can call you mine forever, but now I'm patiently waiting for you. Days go by and I'm counting moments that we had and all together. You are the only reason I'm flying higher and higher. Oh, I have that feeling. Now it's time. Can we stay in this night now and forever? One more dance with you now and forever. Can we stay in this night now and forever? One more dance with you now and forever and ever. Your eyes are telling me the story of your broken heart that is never ever gonna heal your smile. Let me be the one who's gonna restart your gravity. Everything we had will now be lost forever. Yesterday is now so far away from heaven. Put your hand in mine and start this dance together. Higher and higher. Oh, I have that feeling. 'Cause now it's time. Can we stay in this night now and forever? One more dance with you now and forever. Can we stay in this night now and forever? One more dance with you now and forever and ever, forever and ever, forever. Markus Trīvē un Artūras Burke un dziesma Forever tiešām ar neatlaidību un, nu, jā, ar savu tādu tēraudu šķautni, kā mēs runājam intervijā. Paldies, Markus Trīvē, arī viens no Supernovas.